Latvijas valsts svētku nedēļa kopā ar Radio Marija Latvija. Lai ir slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžos slavēt. Paldies, Līve, es gaidīju šo atbildi. Es sveicinu tevi, Līve, šeit mūsu Radio Marija Latvija ēterā. Šodien, 11. novembrī, trešdienā, šajā stundā, es ļoti priecājos būt ar tevi kopā un klausītāji. Tu esi mans lielais draugs un es priecājos arī ar tevi klausītāji būt šeit studijā. Un priecājamies jo īpaši tāpēc, kad sākam svinēt kādu īpašu laiku? Es gribu teikt īpašu nedēļu, kā tu saki, īpašu laiku. Mēs sākam to nedēļu, kuru patiesībā priesteris Pēters jau ir iesācis iepriekšējā stundā, šeit esot kopā. Nu, jāsaka, gan tādā, nu arī tādā cīņas, nu... Sporta tādā atmosfērā. Jā, cīņas atmosfērā. Bet ja mēs pakāpjamies vēl nedaudz atpakaļ, tad īstenībā jau 9:00 mēs sākām ar dievkalpojumu no Jā. Doma baznīcas. Tātad svinam valsts svētku nedēļu. Jā, un 11. Datumā šajā ēterā, šis ir laiks, kad mēs pieminam nereiz vien cilvēkus, kas ir bijuši vēl krietni pirms mums, bet kā šodien arī dzirdējām, ka tie, kas mēs esam šodien, ir tie, tas, ko cilvēki pirms mums ir izdarījuši. Un jā, nekavēsim daudz laiku. Pie tāda intro mēs ar Līvu pārunājām, kā mēs vispār ievadīsim šo stundu, jo mums šeit, ziniet, ir viesi. Un viesi ļoti, jāsaka arī, ir jau bijuši šodien redzami TV ekrānos, tā kā jūs skatījāties dievkalpojumu televīzorā, tad varējāt jau viņus redzēt. Bet, Līva, kas ir tās divas lietas, kas tev liek domāt, par kurām tev liekas ir vietā domāt šodien? Tāda viena lieta, kas man nāk prātā, ir kalpošana. Jā, man arī nāk prātā kalpošana, un kalpošana var būt ļoti daudz un dažādos veidos darbā, ikdienā, ģimenē, aicinājumā. Kalpošana var būt ļoti daudz, kas mūsu mazie darbiņi, mūsu lielie darbi, mūsu sirds, mūsu dzīves atdošana, ļoti daudz, kas. Un mēs kalpojam Dievam. Tā mēs arī darām šeit, Radio Marija ēterā. Jau 5 gadus, tūlīt jau piecus gadus, bet ir arī cilvēki, kas kalpo arī tādā ļoti īpašā veidā un kalpo, es teiktu tā, mūsu valstī, mūsu drošībai. Jā, tas noteikti ir tas otrs, par ko šodien domāt, un tie ir cilvēki, kas ir bijuši, un tie ir cilvēki, kas ir šodien, kuri ir, jāsaka, cēlušies no dīvāna un gājuši un iestājušies par Latviju, un iestājas vēl šodien par Latviju, kuri izvēlas savus spēkus, savu veselību un arī dzīvību ir gatavi dot par Latviju, tā vismaz skan vārdi Latvijas karavīri. Zvērsta tekstā, un patiesība beigās ir kāds viens, nu es negribu tāds teikt, amats. Kalpojums, es teiktu. Īpašs kalpojums, kurā tas viss satiekās, un tie ir Latvijas bruņoto spēku kapelāni. Un mēs šeit šobrīd studijā Radio Marija ēterā sveicam un sveicinām šīs dienas viesus Latvijas bruņoto spēku kapelānus, kur šeit ir ieradušies neviens vien. Mēs aicinām lūdzu ar sevi iepazīstināt. Labrīt! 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 Jā, studijā kopā ar jums tad vispirms ir, esmu Oļiks Rimlājevs, saudzinu spēku miekazarās kainieku brigādes kapelāns. Tāpat arī Mareks Savickis, nodrošinājuma pavēlniecības vecākais kapelāns. Anna Dobele, arī saudzinu spēku miekazarās kainieku brigādes kaujas atbalsta bataljona kapelāns. Keith Gale, I'm the chaplain for the 2nd Battalion of the Royal Canadian Regiment in Canada. Tad esmu Keith Gales un esmu kaplāns kanādiešu armijā un šobrīd esmu bazējies šeit kopā ar Kanādas bruņotiem spēkiem. Jā, tāds
tāds mums liels pulks šodien šeit, Radio Marija Latvija ēterā. Un šis ir brīdis, klausītāji, kad mēs kopā ar kapelāniem esam aicināti arī lūgties par mūsu Latviju, par Latvijas brīvību un par arī pašiem cilvēkiem, tiem visiem, kas dienē, kas rūpējas par mūsu drošību ikdienā, un es teiktu arī svētkos, jo arī šiem cilvēkiem īstenībā svētki ir tā darba diena, vai ne? Nu, kā jau principā visiem, kas kalpo laikam. Bet mēs ļoti, ļoti, ļoti gari neaizņemsim ēteru, mēs aicināsim mūsu viesus dalīties ar to, ar ko viņi ir atnākuši, un tas galvenais mūsu šīs dienas uzdevums šeit, šajā sastāvā šodien, ar tevi kopā, klausītāji, ir lūgt par tiem, kas ir bijuši pirms, un lūgsim arī par tiem, kas šodien ir šajā kalpojumā par mūsu dzīvībām, kuri izstāv, aiz kuru mugurām faktiski mēs stāvam. Jā, dargais, Radio Marija klausītāji, mēs esam ieradušies arī šajā studijā, lai atcerētos tos, kas ir arī upurējuši un atdevuši savu dzīvību par mūsu neatkarību. Un 11. novembris apvieno visus latviešu, es teiktu pat Latvijas, tā ir pareizāk pat izteikties, Latvijas karavīrus, jo Latvijas tauta sastāv no vairākām arī tautībām. Un brības cīņās tur bija dažādi vecumi, dažādas tautības, bet viņiem bija viena doma, viņiem bija skaidra doma, viņi vēlējās neatkarību, viņi vēlējās būt saimnieki savā zemē, un tāpēc arī uz šī pamata mēs varējām atjaunot pēc okupācijas savu valsti. Tā kā tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs, tie, kas jūs arī klausaties, ka jūs sakat to arī saviem tuvākajiem, ka jūs šo liesmu arī atmiņas liesmu, ticības liesmu par Latviju saglabājat savā sirdī un arī iededzinat saviem tuvākajiem, kuri varbūt šaubās. Īpaši tagad, kad ir COVID-19, es teiktu, sērga, kas staigā pa pasauli, un mēs redzam, ka ne jau viss sabiedrībā tā kā saprot, ka jābūt ir atbildīgiem par šīm pat maskām vai rokošanās vai mazgāt rokas, nē. Taču mēs katrs esam aicināti no Dieva, ka mēs arī uzrunājam cilvēkus un vienojam, varbūt mēs nevaram tagad apskaut viens otru tā, ja, bet mēs varam būt vienoti šajā lietā. Tāpat kā šie karavīri, kas bija vienoti. Un ne tikai karavīri tur bija. Tur bija arī, kā mēs saucam armijā, mums tāds status civilais darbinieks, bet tur bija vienkārši pilsoņi. Jau tad bija dibināta valsts, jā, un Latvijas pilsoņi un pilsones, kas palīdzēja gan ar virtuves, ar virtuvē dodot un vai, kārtojot arī šīs te pabarošanu, kas veda ekipējumu, es kā nodrošinājumu pavēlniecības arī kapelāns teiktu, tā ir loģistika. Arī šie visi cilvēki gāja caur, es domāju, ne viegliem mirkļiem, kad bija noteikti aizdomājās par nāvi, kad nāves eņģelis var atnākt un kā tas būs. Varbūt kāds arī to nedaudz iedomājās un atlēda un pildīja tālāk. Tā kā šis aizlūgums būtu par visiem, kas pirms, nu jau sanāk 101 gads, 102 gadi, mēs esam kā neatkarīga valsts un 101 gads, kad notika šīs te izšķirošās cīņas, kad Bermonta armija tika padzīta no Rīgas, un mēs 11. novembrī zinām visu Latvijas karavīru dienu. Un es varbūt tad sākšu, ka mēs nedaudz tā mēģināsim, ka mēs izteiksim sākumā balstoties uz svētajiem rakstiem un varbūt pasteiksim, ko katram mums arī nozīmē šī diena. Es izvēlējos svēto rakstu vietu no Mateja evaņģēlija 22. Nodaļas, kur Jēzus
saka tādus vārdus. Mīli Dievu savu kungu no visas savas sirds, no visas savas dvēseles un no visa savu prāta. Šis ir lielākais un pirmais bauslis, bet otrais tam līdzīgs. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Kāpēc izvēlējos? Man tas uzrunā, pieminot šos notikumus, atceroties, ka mēs varējām redzēt Dieva mīlestību darbībā pirms 101 gada, kad cilvēki, pirmkārtām vispār Latvijas valsts himna ir Dievs svētī Latviju, vai ne? Bet tajā laikā cilvēki viņu dziedāja kā dziesmu, kas uzturēja garu, kur svētais gars bija viņos un bija klātesošs. Viņi dziedāja Dievs svētī Latviju, mūsu dārgo tēvī. Viņi lūdza uz Dievu, viņi juta šo pienākumu un viņi sekoja šim pienākumam, mīlot Dievu. Un tajā pašā laikā arī mīlot savu tuvāko, apzinoties, ka ir mājās kādam sirma māmuļ vai tēvs, tad jau bija izveidojusies sabiedrība, kur latvieši vispār bija turīgi arī jau un saimniecības, un viņi apzinājās to, ka tā ir mana zeme. Un šī mīlestība izpaudās caur darbiem. Jā, rokot ierakumus, sēžot ierakumos, kā šodien arī diekalpojumā tika pieminēts Marisa Vētras, šis darbs, divi duiņas, kad bija jāpāriet pār tiltu, bet tad tev dot pavēli, ka ir jāatkāpjās, kaut gan otrā puse jau bija signāla uguns, kad ir ieņemta. Šīs pārdomas, kā būs ar tiem, kas tur palika. Un ļoti daudz jūs esat dzirdējuši arī, kad saka tās pārdomas, kad kāds ir uzņēmies to uguni uz sevi, kad ir kaut kādas kaujas cīņas, jā, aprakstītas arī brīvības cīņās. Kāds ir uzņēmies uz sevīm un izglābis otram dzīvību. Tā ir, kā Kristus saka, nav lielākas mīlestības, kā šī, kad tu atdod par savu brāli to dārgāko, ko Dievs ir devis. Un es vēlos arī jūs aicināt vienmēr atcerēties to, īpaši tad, kad ir grūtības. Nezinu, nevar komunālos samaksāt, nevar tik skaidrībā kaut kur, nezinu, pie kases aparāta, kāds rindā kaut ko ne tā dara. Atcerēties, ka mums ir miers dots no to, ko ir izcīnījuši, ka sardzē stāv vēl joprojām karavīri. Un vai tiešām tās ir lietas, par ko mums vajadzētu vispār ķildoties? Atcerēsimies. Un ja mums ikdienas gaitā tas aizmirstās, tad no 11. novembrī mēs varam aizdedzinot svecīt arī atcerēties un atkal pacelt atmiņā šos upurus. Godā tie radio klausītāji, domājot par svēto rakstu liecību un teikto par karavīriem. Svētajos rakstos ir pieminēti karavīri un kalpojot mūsu karavīriem, aicinot atcerēties jau dzirdēto par patiesu mīlestību pret savu tēvzemi, tad rakstos starp visu, kas ir teikts par karavīriem, ir divas lietas, kas man vienmēr uzrunā. Prot, ka karavīri ir cilvēki, kas meklē atbildes, kuri tāpat kā ik viens cilvēks sabiedrībā ilgojas saprast un tiecās dzīvot krietnu un pareizu dzīvi. Un tāda viena aina mēs redzam pie karavīriem, kur atnāk pie Jāņa Kristītāja un klausoties viņa teiktajā, klausoties tajā, ko Jānis Kristītājs māca, cita starpā viņa jautāja un mēs, ko lai mēs darām. Un šis ir jautājums, ko no karavīriem varam paņemt arī katrs no mums. Ko lai mēs darām? Šis jautājums prasa meklēt vienmēr pareizu atbildi, meklēt atbildes krietnai saturīgai dzīvei. Atcerēsimies to, ka šis jautājums palīdz iestāties par patiesu vērtību kopumu arī par dzimteni. Tad izšķirošos brīžos, ko lai mēs darām, tā atbilde ir tajā, ka katrs apzinoties savu aicinājumu nostājas īstajā brīdī un vietā, lai pastāvētu. Otra
Un nemazāk svarīga patiesība, ļoti liela un skaista patiesība ir tā, kuru redzam pie mūsu Kunga Kristus miršanas notikuma, kur esot pie krusta un mirstot par mūsu grēkiem, pirmie, kas liecina par Kristu, ir karavīri. Kā lasam Mata evaņģēlī aprakstā, kur Romas armijas virsnieks un viņa padotie karavīri, viņi saka patiesi, šis bija Dieva dēls. Viņa nezina to, ka trīs dienas un viņš augšām celsies, viņa nezina to patiesību, par kuru mēs visi esam pateicīgi un kura ir mūsu cerības pamatā, mūsu Kunga dzīvība, kas nes līdz arī mūsu dzīvību, bet karavīri ir tie, kas liecina, kas ieraugot, ir klātesoši, un tāpēc arī mums ikdienas, lai ir šīs divas lietas, ne tikai mūsu karavīriem, un noteikti arī starp mums kā klausītājiem ir gan zemessargi, vai jaunsargi, vai robežsargi, vai kādi citi, kas rūpējas par mūsu dzimtenes drošību dažādos veidos, mums vienmēr vajag šīs divas lietas. Jautāt, kas ir pareizi un uz ko tiekties par šo godu, un krietnumu domājot, un arī atcerēties, ka ticības apliecināšana ir brīnišķīga patiesība, kur mēs katrs varam savā dzīvē paņemt. Un šis teksts parāda, ka karavīri patiesi ir cilvēki, kur spēja ieraudzīt, spēja atsaukties un spēja apliecināt savu ticību. Un patiesi mēs esam pateicīgi ikvienam, kuri no sirds kalpo mūsu dzimtenai. Un tie nav tikai karavīri, tie esam katrs no mums, izejot savā ikdienas darbā, varbūt šajā rudens laikā vēl pabeidzot lauku darbus, nākamajā pavasarī tos sākot, varbūt kāds piekrastē ir izgājis selgā izmest tīklus, kāds nāk no meža, kāds nāk un dodas uz skolu, kāds vienkārši dar savu darbu. Darot to krietni, mēs visi sargājam to telpu un vietu, kur Dievs mums ir devis kopā dzīvot, viņam kalpot un viņu slavēt. Uz tevi jau mūs aicina zem karoga. Tur, kur lodešņā zovani, kur zim, lielgabalu pērkots rūts, karas drosis rim. Tur, kur Latviju karos plīvinās, jaunekļi, kur kopā pulcējās, tur mūs brāļus tevienu sauc, uz karu ienaidnieku kaut. Laiks klāt karā iet, uguns Rīgas grāt, zoban augsti vicināt, tēlu zemi glāt. Droši bermon tiešiem virsū krist, viņu brūņās drupu drupa sist, lai tie izjūt mūsu niknumu, mēs dūsim skaistu uzvaru. Sist šaut durtum kaut drupa stielai drup, visus tādus jupim raut, kas mums virsū klub. Un kad Bermont tiešus apspalo, spožas uzvaras tad spīguļo, šķēpi zobē rikanāves bultas, šaudas asies traumēm pust. Ja grib liktens lemt, tevies nelūst, slavens, kas var tik tal tikt, varonīgi krist. Cels, skaistas puķes, tavus kapa zels, līdos putni, dziedās skaistas dziesmas, šeit uz Latviju varoņi. Tur, kur lodešņā zoveni, kur zim, lielgabalu pērkots rūts, karas drosis rim. Tad mans pārdoms par to, kas tad ir karavīrs, savā ziņā saistās ar to, ka
neskatoties uz to, ka karavīrs ir tas, kas varbūt ikdienā nesā formu stārpu, tad patiesībā mēs katrs cilvēks esam savu veidu cīnītāji. Mums katram ir savu veidu cīņas un savu veidu grūtības un ir lietas, kurām mums ir katru dienu varbūt atkal un atkal jāstājas pretī. Un tā raksturvieta, kas man tomēr saistās ar, ar karavīru būtību kā tāda, ir no vēstules efiziešiem, kur, kur Pāvils raksta šos vārdus, kad mums ir jābruņojas ar dievu ieročiem. Un tās lietas, ar kurām ne tikai karavīri, bet ik viens no, man liekas, Latvijas iedzīvotājiem, pasaules iedzīvotājiem saskaras ir varbūt nevienmēr vienkāršas, bet tie dievi ieroči ir daudz pārāki un daudz lielāki un spēcīgāki nekā tie, kas varbūt, ir kādiem bruņotiem spēkiem, bet tās lietas arī piešķir tādu vērtību mūsu katru ikdienā. Un tad viens no tiem ir, kad mums ir gurni ar patiesību, taisnības bruņas, ticības vairogs, pestīšanas bruņu cepure un gara zobens. Un kad katru dienu, kad mēs stājamies pretī šīm mūsu ikdienas izaicinājumiem, tad ir svarīgi to atcerēties, kad mēs neesam vieni, ka mums ir kāds, kas mūs stiprina, dod spēku un, un arī izturību. Un arī karavīri, kad varbūt tu esi tajā mežā, vai ne tikai karavīri, bet arī zemesargi, kad, kad viņi ir šajā mežā, un tu domā, ka, cik ilgi tad tev tā būs jāsēž, tad ir šīs lietas, par kurām varbūt ikdienā pat neatliek laika aizdomāties, bet tad ir tas brīdis, kad mēs domājam par to, kas tad ir vērtība, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam, un kas tad ir tās lietas, kurām mums ir jāstājas pretī. Ne tikai kā karavīriem, kas dien bruņotajos spēkos, bet arī mums kā cilvēkam, kas ir tās lietas, kurām mēs stāsimies pretī, kad mēs būsim mājās, kad mēs būsim pie savām ģimenēm. Un jebkurā citā dzīves situācijā, kas varbūt mums nenotiek plānoti. Un tad mans novēlējums ir, ka mēs atceramies, kad mēs katrs esam savus dzīves mazais karavīrs, mazais cīnītājs un mums ir jātērpjas ar visiem šiem dieva ieročiem, lai spētu gan uzlabot pasauli mums apkārt, gan mainīt arī savu dzīvi. Pilnīgi kā tu esi,
Jā, dārgie Radio Marija Latvija klausītāji, pirms dodam arī mūsu viesim arī šo arī balstoties uz rakstiem arī stāstu par karavīriem. Es vēlējos vēlreiz varbūt pastāstīt to, ka mūsu valstī ir arī sabiedrotie. Mēs viņus saucam par mūsu draugiem no NATO citām alianses valstīm. Ja? Un tā ir tā sadarbība, ka mēs kā Latvija, kā NATO valsts, dodamies arī citur, citās zemēs, arī misijas mēs tās saucam. Un tāpat tās arī no citām NATO valstīm dodās pie mums, kas mums palīdz gan, teiksim, nu, dažādās šīs te sadarbības dažādās jomās ir. Un man ir ļoti liels prieks, ka mums ir arī no Kanādas kapelāns, kurš ir arī atnācis uz studiju, un varbūt Oļiks varētu pateikt, cik vēl mums ir citu valstu kapelānu vispār šeit Latvijā? Nu, patreiz mūsu zemē mums ir 10 sabiedrotās valstis pārstāvētas, pavisam nesen pievienojās ar Islande, bet ja domājam par kapelāniem, tad pastāvīgi uz vietas ir trīs valstu kapelāni. Tad Spāņu, Poļu un Kanādiešu. Un mēs kopā ikdienā sadarbojamies, esot ādežu militārajā bāzē, kur pavisam kopā esam 7 kapelānu komanda. Nu, varbūt tad dosim vārdu, viesim. Labdien, paldies! First off, let me say how happy and proud I am to be here in Latvia. Es sākšu ar to, ka es gribu pateikt par... ka es esmu pateicīgs un lepns būt šeit, šajā valstī. It's such a beautiful country with such a fabulous people. Šī ir brīnišķīga valsts ar lieliskiem cilvēkiem. On this day, November 11th, it's a very special day in Canada as well. Un šī diena, 11. Novembrs, ir arī īpaša diena kanādiešiem. For us, we remember all of those who died during war on every November 11th. Un šajā datumā mēs atceramies ikvienu, kurš ir miris pasaules karos un gājis bojā. It's a national holiday for us. Tā ir kā nacionāla brīvdiena. But I can't think of anywhere else I'd rather be today than in Latvia. Bet es nevarētu iedomāties nevienu citu vietu, kur es labāk būtu šobrīd kā Latvijā. In the book of Galatians, it says, it is for freedom that Christ sets us free. Un galatiešiem ir rakstīti šādi vārdi, kad tas ir par brīvību, kur Kristus mūs ir darījis brīvus. And I think for thousands of years we've wrestled with this idea, what is freedom? Un es domāju, ka tūkstošiem gadu mēs esam cīnījušies ar šo domu, šo jautājumu, kas tad ir brīvība. Certainly when we're young, freedom might mean getting away from our parents for a little bit. Un kad mēs esam jauni, tad brīvība asociējas ar to, kad mēs tiksim prom no vecākiem. But then when we get older, we have to make our own decisions when we have our own family. Bet, kad mēs esam vecāki, mums jāpieņem savi lēmumi un savi lēmumi attiecībā uz to, kādu attiecībā uz savu ģimeni. And partly the reason why countries need a military is so that we can remain free. Un varā būt viens no iemesliem, kad kāpēc valstīm ir nepieciešami bruņotie spēki, ir tāds, lai mēs varētu palikt brīvi. So that we can forge our own way, make our own choices. Ka mēs varētu izcīnīt šo brīvību un paši izdarīt savus izvēles. So that we can have the right to make choices that are right for us. Un ka mums ir šīs tiesības pieņemt lēmumus un izvēles, kas ir pareizas priekš mums. I think today as well about the Roman centurion in Matthew. Un šajā dienā es domāju par romiešu šo centurionu, kas ir minēts Mateja evaņģēlijā. He talks about authority. Viņš runā par autoritāti. And for him he said that he had authority over his troops, his people. Un viņš saka, ka viņam bija šī autoritāte pār saviem karavīriem, pār saviem cilvēkiem. He could tell them where to go and they would go. Viņš var teikt viņiem, kur viņiem jāiet un viņi ies. He tell them what to do and they would do it. Viņš teiks, ko viņiem darīt un viņi to darīs. And of course this is a big part about being in the military. Un protams, tā ir liela daļa no tā, kad mēs esam bruņotajos spēkos. Is that we follow the orders of those that order us. Un tad mēs sekojam tiem un darām to, ko mums liek šīs pavēles. But like the centurion, he had a servant that was sick. Bet šim centurionam bija
karēvis, kurš bija slims. And he went to Jesus to try to find healing for his servant. Un šis centurions devās pie Jēzus, lai lūgtu par savu karavīru dziedināšanu. Because this is what authority looks like. It cares for the people that it has authority over. Un tā arī īstās autoritāte, kad viņai rūp tie cilvēki, par kuriem viņam ir autoritāte. Because this is how God wields authority with care. Tas ir tas, kā Dieva grība izpauž uz cilvēkiem ar rūpēm. We see this over and over again in the scripture. Whenever we are given power, it is given to us to care for others. Un to atkal un atkal mēs svētajos rakstos varam lasīt, ka katru reizi, kad mēs saņemam Dieva autoritāti kaut ko darīt, tad tas izpaužas ar rūpēm par pārējiem. And so I think this is the greatest responsibility about being given freedom. Un es domāju, ka šī ir vislabākā tāda atbildība, ka mums ir tikta dot, ka mums ir tikusi dota brīvība. Like the greatest responsibility about being a parent. Tāpat kā lieliska atbildība būt par vecāku. The greatest responsibility about being a soldier, whether you be a follower or a leader. Kad liela atbildība būt par karavīru, vienalga vai tu esi parasts karavīrs vai kāds no vadošajiem. Is that we use that authority and freedom to care. Bet ka mēs arī izmantojam šo autoritāti un brīvību, lai rūpētos. That we seek to forgive as we've been forgiven. Ka mēs meklējam to iespēju piedot, jo mums ir piedots. And that we can work towards God's vision of freedom, of peace. Un ka mēs varam strādāt, lai būtu šī Dieva vīzija par mieru. Kopā ar tevi, Radio Marija Latvija. Divdūjiņas gaisā skrēja, ambas skrēja dūdodams. Aijā, aijājā, ambas skrēja dūdodams. Aijā, aijājā, ambas skrēja dūdodams. Divu balīņi karājā, jā, abi jāja domādam. Aijā, aijājā, abi jāja domādam. Aijā, aijājā, abi jāja domādam. Jāti vai ne, jāti vai palikti sētiņā. Aijā, aijājā, vai palikti sētiņā. Aijā, aijājā, vai palikti sētiņā. Kur palika mans balīņis, kā rodziņa nesējiņš? Aijā, aijājā, kā rodziņa nesējiņš? Aijā, aijājā, kā rodziņa nesējiņš? Aijājā, uz tām brūšu robežām. Aijā, aijājā,
uz tām brūšu robežām. Tur staigājam Dievam dēlīm dvēselītes lasīdām. Ai, jā, ai, ai, jā, dvēselītes lasīdām. Ai, jā, ai, ai, jā, dvēselītes lasīdām. Lasīdam, ai, jā, ai, jā, jā, dvēselītes lasīdam. Labi dzirdam. Jā, tad vienosimies lūkšanā. Arī tu, dārgais klausītāji, var izteikt arī savu lūkšanu par karavīriem. Kungs Jēzu, svētī mūsu bruņotos spēkus. Svētī arī mūsu prezidentu, aizsardzības ministru, NBS komandieri. Svētī, mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Mūžīgais Dievs, mēs pateicamies Tev caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Par tiem, kuri ir bijuši pirms mums, kur mūs iedvesmo, par ikvienu, no kurā rokām un no Tevis pār visam esam saņēmuši šo Tevis skaistāko zemi. Lūdzam, lai ikdienas mēs, gan karavīri, gan zemesāri, gan jaunsāri, gan dažādu citu struktūru darbinieku kalpojam ar pašaizliedzību, lūdzam svētī katru mūsu vienību, tās komandierus, karavīrus. Mēs pateicamies par to, ka mūsu vidū ir daudz cilvēku, kuri mīlam šo dzimteni, šo zemi, un ne tikai vārdos, bet arī darbos. Mēs arī lūdzam par tiem, kuri sekos mums. Un lūdzot par viņiem, arī lūdzam par sevi, lai šodien mēs daram visu to, ka arī nākotnē šajā zemē, šajā vietā var skanēt mūsu valoda, var skanēt mūsu lūkšanas, var skanēt mūsu dziesmas, var tavos dievnamos ļaudz pulcēties un tevi slavēt un par Tevi mācīties, tāpēc lūdzam no sirds, lai katrs savā dzīves ceļā ar labāko sirdsapziņu un ticību uz Tevi, mūžīgo Dievu, kalpojam un dzīvojam. To lūdzam mēs Tevi, Kungs un Dievs. Dārgais Dievs Tēvs, paldies Tev par katru karavīru, paldies Tev par katru zemesargu, katru jaunsargu, par katru, kurš būtu gatavs aizstāvēt valsti, ja būtu tāda nepieciešamība. Paldies Tev par to, ka mēs varam dzīvot brīvā Latvijā, mēs varam saukt šo zemi par savām mājām, būt daļai no tās, un paldies Tev par to brīnišķīgo dabu, ko Tu mums esi devis, par tiem laukiem, mežiem, upēm un ezeriem, un paldies Tev par tām lietām, kuras varbūt mēs ikdienas steigā nepamanam, bet kad tās ir šeit mums blakus, un ka tā ir tā daļa no mūsu brīvības. Dārgais Debes Tēvs, es ielieku Tavās rokās ikvienu karavīru, ikvienu viņu ģimenes locekli, ka Tu svētī un pasargā un dod arī savu gudrību, rūpējies un nes savas svētības. To es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Amen. Loving God, I thank you for the gift of this day. I pray that you open up our hearts to be able to wrestle with the gifts that you have given us, that we're able to use those gifts in your service. I pray for all those this day in military service, both in the past and in the present, that they be given the encouragement to use their might and strength to defend our freedom. And for the gift of freedom, O God, I give great thanks. And I pray that we are given wisdom to use that wisely, to exercise this strange thing called life, and that we are able to exercise our gifts to make
us more alive and to use it to make others more alive as well. I pray, O God, for those that have given their lives in service, that their memory be honored, that the struggle be made valuable by the way that we continue to live into the freedom that we have been given, for which their lives were given. And I pray, O God, that you help us to all turn ourselves toward your love, your hope, your faith, so that we can feel and taste and see what that means, what you have created us for, why we are alive. May we seek to fulfill your call in each of our hearts so that we can know a type of life that is worth living forever. I pray in Jesus' powerful name. Amen. Un visu kopīgi, lai vienojamies lūkšanā, kā mūsu kungs un pestītājs Jēzus Kristus mūs ir mācījis lūgtā, sacīdam un lūgdam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neived mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. No sirds esam pateicīgi Radio Marijai par šo iespēju katru no jums uzrunāt un kopā ar jums lūgt. Un tad no arī noslēgumā divas lietas, kuras domājot par mūsu dzimteni un atceroties par to, kas mums ir dots uzticēts, lai katru dienu, ko saņemam no Dieva kā dāvanu, atverot acis jaunai dienai, katrs daram divas lietas pirms ejam savās dienas gaitās. Tā pirmā, lai paceļam acis uz debesīm un pateicamies Dievam. Gan par mūsu dzimteni, par mūsu ģimeni, par mūsu valsti, par visu to, kas mums ir dots no viņa žēlastības. Pateicība, lai ir tas, kā Dievu vienmēr godinam, un otra lieta proti ir lūgšana par mūsu ceļu, kurā ejam, lai kalpotu, lai darītu mūsu darbus, kurus tu esi mums uzticējis. Pateicība un lūgšana. Un tālāk mūsu darbi, lai ir tiešām Dievu svētīt. Un arī esot šeit, domājot par mūsu dzimteni un to, kas mums ir bijis pagātnē jāpiedzīvo, jāaiziet tam visam cauri, mēs arī lūgzam ikdienā, lai mūsu dzimtenē vienmēr virs mūsu galvām ir mierīgs debesis, lai mūsu jūra ir brīva, mūsu zeme ir brīva, mums tevs dotā valsts tiek sargāt, un te katram no mums ir savu vietu un atbildību. Katrs var ielikt savu sirdi un darbu, vispirms jau kā bieži to arī armijas vidē sakam, lai Latvija nenozog mums mūsu sirdīs, tāpēc sargāsim sevi, turēsimies vienmēr, kā Bībele saka, skaidrā prātā, vērtēsim lietas tavā Dieva vārdā, lai balstamies baznīcas dzīvē, lai esam aktīvi un klātesoši, un pār visam, lai Dieva žēlastība, viņa svētība ir ar katru no mums, un vēlreiz sirsnīgs paldies šim jaukajam radio par iespēju ar katru no jums tikties šodien. Jā, paldies arī. No savas puses gribēju pateikt Radio Marija Latvija par šo iespēju. Varbūt tā varētu būt tradīcija, varbūt arī nē. Bet paldies ikvienam arī Annai, arī Oļegam, arī Kīnam. Paldies jums, ka jūs atnācāt, atsaucāties. Man liekas, tas parāda, ka mēs esam arī vienoti, kaut arī nākam no dažādām konfesijām. Bet mums ir vienotība lūkšanā, mums ir vienotība vienā skatījumā. Es arī vēl gribēju no sejas pieminēt, ka man liekas ārkārtīgi ļoti svarīgi ir pateikties Dievam par tiem vecākiem, kas ir izaudzinājuši krietnus karavīrus. Tēvam, mātei, es teiktu arī skolotājiem, audzinātājiem. Un, dārgie klausītāji, atcerēsimies šokar arī sirdī aizgājušos karavīrus, iededzinot svecīt mājās. Paldies!